Un kā piemēram, mēs paskatīsimies dažas lietas, ko var izdarīt ar Excel, šajā gadījumā Excel 2013, un man ir pilnīgi jauns Excel fails, varbūt nedaudz dati tur ir sagatavoti, bet pirmais, ko mēs darīsim, mēs mēģināsim ielādēt kaut kādus datus. Un bieži vien dati mums ir vai nu kaut kur uz datoru jāsavāc, vai kaut kur citur, pārsvarā tie dati ir kaut kur citur. Un, piemēram, šajā gadījumā es gribu paņemt datus par Rīgas skolā, mācību iestādēm, un aiziet uz Rīgas domas mājaslapu. Es atradu šeit sadaļu, kur ir dažāda informācija par mācību iestādēm, un šeit ir arī sadaļa Open Data, kur pieejami šie te informācija par mācību iestādēm pat pilnīgi CSV failu veidā. Lai viņus leju pielādētu un viņus ielādētu iekšā šajā Excelī, man pietiek, izmantojot Power Query, ko es darīšu. Es varu paņemt vienkārši kopēt saites adresi, atgriezties uz Excel, izvēlēties Power Query šo te datu ielādi. Šeit ir iespēja ielādēt datus no dažādiem avotiem. Manā gadījumā tas ir From Web. Es nospiežu From Web, iekopēju iekšā šo te manu saiti. Excels automātiski sāk lādēt šos te datus, un man Excels atver šo te failu, un man parāda, kādi dati ir šeit iekšā. Un es redzu, ka šeit ir iestādes ID, veids, kods, nosaukums, adrese, tālrunis, vai vairāki tālruņi. Pirmais, ko es izdarīšu, es nedaudz noformatizēšu šos datus, lai varētu viņus labāk lietot. Nosaukšu viņus iestādes mācību iestādes. Nosaukšu viņus šādā veidā un paskatīšos, kas ir man vajadzīgs. Pirmkārt, es redzu, ka kods, piemēram, kods man nav vajadzīgs, es izmetu viņu ārā. Tad es redzu, kad mācību valoda, tā kā es gribēšu analizēt mācību valodu un te virkne skolām nav norādīta mācību valoda, līdz ar to es paņemšu šeit uzreiz, varu izfiltrēt ārā, es izņemu to, kas ir blank. Uzreiz nofiltrēju šos datus. Vēl es redzu, ka šeit ir tālruņi, kas atdalīti ar komatu. Man, piemēram, vajag tikai pirmo tālruni. Tas, ko es varu izdarīt, es varu pateikt split column by delimiter, piemēram, ar komatu, un viņš automātiski sadala man cik ir šo te tālruni, 4 gabali, šos te 3, piemēram, man nevajag, man pietiks ar pirmo. Un šādā veidā vēl, kas ir svarīgi, adreses arī tur bija vairākas, dažreiz norādītas ar komatu, un tad to arī otro adresi es izņemšu ārā. Un tādā veidā es varu veikt dažādas manipulācijas ar datiem, vēl es pat tos neesmu ielādējis. Es vienkārši viņus apskatos un veicu manipulācijas. Un tajā brīdī, kad es esmu gatavs ielādēt šos datus, es šeit atzīmēju, kad load to data model, es parādīšu, ko tas nozīmē, un es saku ielādēt datus. Šajā brīdī man šos te mācību iestādes datus šeit lādē iekšā, un ielādēja, es varu arī paskatīties, ko tad ielādēja, šādu te sarakstu. Un kur tad ielādēja? Mēs redzam, ka šeit nav šo datu, kurā vietā tad ielādēja. Aiziet uz Power Pivot, tātad, ja jūs paņemsiet Excel 2010 vai 2013, uzinstalējot šo te bezmaksas funkcionalitāti Power Pivot, parādīsies šāds tabiņš, un principā tas ir datu modelis, kas ir apakšā Excelim. Un redzam, ka šeit mums jau ir viena tabula, kas saucās skolēnu dinamika, un šeit ir mūsu importētā mācību iestādes. Tas, ko vajadzētu vēl pielikt klāt, vienkārši, lai vieglāk analizēt būtu datus, pilsētas nav, jo tie, kas publicēja datus, zināja, ka tā ir Rīga, bet mums vajag norādīt papildus, ka tā ir Rīga. Es vienkārši šādā veidā atzīmēju. Arī šeit var veikt virkne dažādu darbību un papildināt šo te datu modeli. Tālāk es viņu varu versiet, un man vajag vēl kaut kādus datus. Un šajā gadījumā es gribu šos te ielādēt datus par skolēnu skaita dinamiku. Ņemu atkal kopēt saites adresi, pārslēdzos uz Excel, pārslēdzos uz Power Query, From Web, norādu šo te adresi
un man atkal ielādē šo te informāciju. Es redzu, ka ir iestādes ID, nosaukums, un redzu, ka man ir skolēnu skaits pa gadiem. Principā šeit es negribu neko mainīt, arī ņemu šos datus un ielādēju pa tiešo datu modelī. Šie te dati ielādējas, pēc kaut kāda laika es varu šos te datu avotus atjaunot, kas nozīmē, ka man nevajag katru reizi to darīt, saglabājot Excel failus, šie dati man būs arī pieejami nākotnē. Nu, aiziešu uz savu datu struktūru, paskatīšos, kā tad tā izskatās. Tātad šeit es redzu, ka man ir tabuliņas, piemēram, šeit es aizmiršu šo tabulu nosaukt, es viņu varu nosaukt šeit, skolēnu skaits, nosaucu viņu šeit, redzu, tātad man ir skolēnu skaits, mācību iestādes, un papildus, lai analīzē, es, piemēram, varu pievienot kaut kādus rādītājus, kā, piemēram, rādītāju, kas saucās iestāžu skaits. Iestāžu skaits ir vienāds count. Nu, es teikšu pēc nosaukums. Nu, un tādā veidā es šeit redzu, kad ir izveidojies 273 kopā iestādes, un šis ir tāds rādītājs, indikators, kur es varēšu izmantot arī dažādos aprēķinos. Es varu uzslēgt diagram view un redzēšu, ka man ir 3 tabulas, kuras izskatās ļoti līdzīgi, kā, nu, varbūt ierasts šajās te datubāzu schēmās, ja? Un tas, ko es varu izdarīt, ja kā agrāk es varēju Excelī analizēt tikai datus vai nu no šīs tabulas vai nu no šīs, tad, piemēram, šobrīd savienojot vienkārši pēc iestādes ID, ja viņi sakrīt šīs te 2 tabulas, es varēšu analizēt datus kopskatā. Nu, un sāksim datu analīzi, un viena no funkcijām brīnišķīgām, kas iebūvēta ir Excelī, sākot no 2010. versijas, ir Power Map. Es nospiežu šādu Power Map, saku New Tour, un man atverās šāda 3-dimensiju karte, kurā es varu analizēt datus. Nu, es varu pievilkt tuvāk tālāk, cik smuki izskatās, pielikšu map labels, lai man rādās pilsētas. Un principā es gatavs attēlot datus uz kartes. Es izmantošu šos te skolēnu dinamikas datus, un mēs redzam, ka parasti attēlojot uz kartes jāzina GPS koordinātes. Un tas ir ļoti darbietilpīgi, lai mums iegūtu, un ja mums vajag kaut ko nedaudz pāanalizēt, tad mēs speciāli šīs GPS koordinātes nemeklēsim, tas ir darbietilpīgi. Bet tas, ko ir izdarījis Microsoft Excel, ir tiešām brīnišķīgi. Šeit pirmajā solī mums jāatlasa šīs geogrāfiskās koordinātes. Un mēs pateiksim, ka mēs zinām pilsētu, un mēs redzam, kad uzreiz atrada Rīgu, un mēs norādīsim tikai adresi. Un norādot tikai adresi, Microsoft savā Bing kartē spēja attēlot uzreiz punktus. Mēs redzam, kā Rīgā ir izvietotas šīs te mācību iestādes pa adresēm. Un tas ir tiešām uztaisīts ļoti, ļoti labi. Nākamais solis, ko mēs gribētu paskatīties, šos te skolēnu skaitu. Skolēnu skaitu mēs gribētu paskatīties, ieliekot nosaukumu, ja, mums uzreiz kartē uzzīmē šīs te skolas, kā viņas šeit ir attēlotas. Un pagriežot šo karti, mēs varam redzēt, kā skolas ir attēlotas. Un tas, kas mums interesē, šajā gadījumā ir skolēnu skaits. Mēs ieliekam skolēnu skaitu, un mēs redzam, ka dažādi stabiņa augstumi, ja, un tas ir skolēnu skaits. Šajā gadījumā viņš mums sasumēja. Mēs sakam no aggregation. Ja, tad skolēnu skaits šajās te skolās. Kāds nu viņš ir. Te mēs varam atslēgt šo leģendu, lai labāk redzētu. Mēs redzam šo skolēnu skaitu. Un tas, ko mēs varam pielikt klāt, ir, piemēram, mums bija informācija pa gadiem, ja? Un ja mēs pieliekam šeit informāciju pa gadiem, tad šeit parādās tāds
timelines, jā. Mums ir informācija par 10 gadiem no 2003. līdz 2013. un nospiežot play, mēs redzam, kā mainās skolēnu skaits, kad viņš samazinās šis skolēnu skaits, un mainās atkarībā tur no katras. Varbūt šī karte nebija mums pietiekami informatīva, bet mēs, piemēram, varam pagriezt šo karti un pārslēgt šo te rādītāju skolēnu skaits, izmantojot heatmap. Te ir dažādi veidi, kā mēs varam pārvietot. Un arī mēs redzam, kad heatmap un ieslēgs atpakaļ leģendu, lai paskatītos, jā, tad tas, lai mēs redzam uzreiz šos te skolēnu blīvumu. Tad tumšā krāsā, tumši zilā krāsā ir 83 vai mazāk skolēni, un pavisam sarkans tas ir 1400 vai vairāk skolēni. Un atkal palaižot šo te timeline, mēs redzēsim, kā 10 gadu laikā šis blīvums mainījies. Ja? Tā šitas mums, viņš ir kumulatīvs. Mēs uzliksim no aggregation, lai mums rāda precīzi. Un reku palaižot, mēs redzam, ka nedaudz mainās, skolēnu skaits principā kopumā samazinās un dažās vietās paliek vairāk, ja dažos rajonos. Un tādā veidā mēs varam analizēt šos te datus grafiski un skatīties daudzus šos te rādītājus. Uztaisīsim vēl vienu karti. No citas tabulas. No šīs te iestāžu tabulas atkal mēs izvēlamies pilsētu, mēs izvēlamies adresi. Un adresi viņš nesaprata, bet mēs pateiksim, tā ir iela. Un tikko mēs norādām, ka tā ir iela, tā mums uzreiz saprot un attēlo šos te punktiņus. Pilsētā. Arī viņš nesaprata, pateiksim, ka tas ir city. Jā, un šobrīd mums nav nevienas kļūdas, un visi mūsu punktiņi ir Rīgā atkal. Mēs redzam visu karti. Slēgsim šo. Redzam visu karti, kā viņi darbojās, un šobrīd tas, ko mēs gribētu pielikt, ļoti svarīgs jautājums mūs interesē par mācību valodām, tātad kādās mācību valodās tātad māca Rīgā, un mums ir šis te rādītājs mācību valodas. Tā, atvainojos. Mēs pasakām, mēs gribam analizēt pēc tā, un parādi mums mācību valodas. Un šeit mēs redzam, kad mums parāda uzreiz tātad kādās valodās mums māca. Dzeltenais ir latviešu, violetais ir krievu, sarkanais lietuviešu, un tad mēs redzam dažādos veidos, kā mums parāda šos te datus, kādās valodās ir pieejami. Mēs varam nokonfigurēt šos te drusku tā, lai viņi būtu tādi lasāmāki dati. Tā, un mēs redzam, kad ir šie te varam pagriezt dažādos veidos, varam pagrozīt, varam uzbraukt virsū uz katru stabiņu, un mēs redzēsim skolu un šo te valodu. Tādā veidā mēs redzam, kādās valodās mums ir un kuros rajonos ir šīs te dažādu valodu skolas. Un tas, ko interesanti, mēs vēl varam paskatīties, mēs varam pievienot vēl, un mēs sakam, šīs ir te skolas valodas. Un vēl mēs varam pievienot vēl vienu layeri. Principā mēs varam, cik gribis šos te layerus pievienot, un vēl viens layers, ko mēs pievienosim, būs mēs gribam redzēt, tātad valodas tas ir viens, bet ir vēl viens rādītājs, kas saucās veids. Tā, mēs vēl atkal norādīsim pilsētu. Tā, un adresi. Un tas, ko mēs vēl varam norādīt šeit, būs nevis pēc mācību valodas, bet pēc veida. Pēc veida mēs varam paskatīties. Tātad Rīgas skola vai Rīgas pirmsskola. Mēs uzreiz varam paskatīties, kāda viņas ir sadalītas. Un šajā gadījumā tā.
šajā gadījumā mums ir šie te stabiņi neder, mēs paņemsim citus, mēs paņemsim tādus rimbuļus, viņi paliek kaut kādi ļoti pārāk lieli nepārskatāmi, mēs viņus samazināsim līdz tādam apjomam un uztaisīsim biezākus. Un tādā veidā mēs redzam šīs te Rīgas skolas un pirmsskolas un kādās valodās, un šie te dati ir pieejami. Mēs arī no šīs te informācijas varam uztaisīt video un pēc tam parādīt šo informāciju tur citiem aizsūtīt. Tādā veidā mēs varam analizēt datus kartē, bet ir vēl viena iespēja, kas saucās PowerView. Tas ir speciāls veids, kā mēs varam analizēt datus. Nospiežot šo PowerView, mums atverās tāda tabiņš, kurš izskatās kā PowerPoints, un mēs varam darboties ar tie pašu datu modeli, ko mēs ielādējām PowerPivot. Te mēs varam uzlikt nosaukumu, piemēram, Rīgas skolas. Ieliekot nosaukumu, šeit mums ir pieejami šie te dati, ko mēs varam analizēt. Un mēs redzam, ka mums ir parādījies arī mūsu rādītājs, ko mēs uztaisījām, šis iestāžu skaits. Kā mēs varam analizēt? Ļoti vienkārši mēs varam, piemēram, ievilkt šeit nosaukumu. Mums parādījās uzreiz, kur viss nosaukumu, visas iestāžu nosaukumi. Tad mums interesētu mācību valoda. Mēs ieliekam atsevišķu šo te mācību valodu. Un mēs ieliksim iestāžu skaitli šeit pie mācību valodām. Mēs redzam, cik daudz iestāžu kopā 273 varam ātri sašķirot, gan augošā, gan dilstošā secībā. Un tabulārā veidā varbūt tas nav ļoti pārskatāmi, un mēs varam pārslēgt uz kādu citu grafiku. Mēs, piemēram, varam pārslēgt uz kolonnām. Arī mēs redzam šīs valodas, bet labāk šajā gadījumā pārslēgt uz picas grafiku. Ja? Un tādā veidā mēs redzam šeit šo te picas grafiku. Mēs redzam, ka latviešu tur pārsvarā, pēc tam ir krievu. Uzbraucot uz katru no šiem, mēs redzam, kā tas mainās. Ja? Un arī izvēlotos katru no šiem te sadaļām, mēs redzam, ka mums mainās saraksts, ja? Piemēram, lietuviešu skola un tā tālāk, tā tālāk. Un tātad mums arī šis te filtrs strādā uzreiz atbilstoši. Un tas, ko mēs tālāk gribam, varētu ielikt, mēs varam ielikt dažādus filtrus, kas šeit mums ir redzami. Ja, mēs redzam, ka mēs varam šeit arī ielikt filtru pēc valodas un pateikt tikai latviešu skolas rādīt, tikai krievu skolas mums rādīt. Šādi darbojas šie te filtri. Tālāk mēs gribētu ielikt šo te iestāžu skaitu, piemēram, kā atsevišķu rādītāju. Palielināsim viņu, lai viņš izskatās tā, lai rāda šo iestāžu skaitu. Ja, un tagad izvēloties noteiktu valodu, ja, mums arī mēs redzam 128, 92 šos te cipariņus. Tātad kādas iestādes mums ir noteiktā valodā. Un nākamais, ko mēs pieliksim, lai interesanti, un no citas tabulas, un tas ir no skolēnu skaita, mēs pieliksim skolēnu skaitu, piemēram, 13. gadā, un mums parādās šāds te filtrs. Un šeit mums ir nepieciešams izveidot saiti. Un mēs pateiksim, kad no mācību skolēnu skaits iestādes ID, mācību iestādes ID. Šāda saite jau eksistē. Tas ID uz skolēnu skaits iestādes. Tad šo te filtru mēs neiztiksim. Un tālāk mēs paņemsim un tad mēs pamēģināsim pielikt šo te skolēnu skaitu par 2013. gadu, piemēram.
Mēs vienkārši ievelkam viņu filtrā, un mēs redzam, ka mums ir mums ir skolas ar skolēniem no 97 skolēniem līdz 1400 skolēniem skolā. Un mums ir iespēja šo te filtru dažādos veidos paskatīties. Vēl šo te mēs, ko varam ielikt, mēs ieliksim tabuliņu no šī te mācību iestādēm. Mēs pateiksim šo te pašu tabuliņu, tātad mācību valoda un iestāžu skaits. Iegūstam tādu te tabuliņu. Un mainot, mēs te varam visu arī salikt, kā mums patīk. Tā, saliksim šitā. Un mainot šo te, piemēram, ko mēs varam paanalizēt, kādās valodās ir šīs te mazās, vidējās un lielās skolas. Nu, sāksim ar šīm mazām skolām. Mēs ieliksim filtru no 97, piemēram, līdz 264 skolēniem. Ja? Un man mainās šīs te visas šie te rādītāji, es redzu, ka latviešu skolas visvairāk šajā rādītājā, kopā cik iestādes es arī redzu, kad mazās ir diezgan daudz, nu, uzliksim kaut kur pa vidu šo te rādītāju, ja. Nu, šāda vidēja izmēra skolas ir 39, kur man arī viss šis te saraksts, un mēs redzam, ka, nu, tas valodas sadalījums pusi uz pusi. Nu, un paņemsim šīs te ļoti lielās skolas, kas mums ir, nu, sākot no 1200, piemēram, nu, varbūt drusku 1100, no 1000, ja, cilvēkiem, 1000 bērniem, un sākot no 1000 bērniem, mēs redzam, ka šīs te skolas pārsvarā ir krievalodīgas, tās ir 10 skolas, mēs redzam visas šīs te skolas šeit sarakstā, un, nu, tādā veidā varam analizēt datus, un paņemsim tur lielāko pusi skolas, mēs redzam, ka lielākā puse skolu jau ir pārsvarā latviešu valodā, un tikai vidējos skolu segmentā mums parādās kaut kāda cita jauktās valodas, un principā tajās citās valodās mums ir šīs te mazās skolas. Un tādā veidā mēs varam izmantot Exceli, lai analizētu šos datus. Jūs redzējāt, kā mēs ļoti ātri ieguvām datus no Rīgas domas mājaslapas, mēs varam pieslēgt datus no citām mājaslapām, mēs varam pieslēgt datus no mūsu Excel failiem, datubāzēm, kas pie mums ir, un šos te datus dažādos veidā grozot, analizēt un vizuāli iegūt informāciju lēmumu pieņemšanai. Tas arī bija viss, ko es īsumā gribēju parādīt šodien. Galvenais mans novēlējums ir, ja jums ir iespēja un jums ir šis Microsoft Excel, ņemiet, lietojiet, mēģiniet analizēt datus gan ar Power Map, gan ar Power View, gan ar iespējams būvēt šīs tabulas ar Power Pivot. Un ir iespēja to analizēt datus daudz labāk kā jebkad agrāk. Paldies par uzmanību!